Andra Kiviča rādījums No Bullshit Experience kopā ar Andru Kiviču. Jaudīga saruna, konkrēti jautājumi un konkrētas atbildes. Mūsu atbalsta Latvijas kredītņēmēju palīdzības programma. Tas ir sociāli atbildīgs uzņēmums, kur specifikācija ir darbs ar kredītu apvienošanu jeb darbs ar esošo kredītu līgumiem. Aicinu ikvienu apmeklēt lkpp.lv un pievienot esošos līgumus, lai samazinātu esošo procentu pārmaksu, ikmēnešu maksājumu un termiņu. Nevelc garumā, jo kreditori aprēķina procentus pa dienām. Ņem vērā, pat ja tev ir tikai viens kredīts, arī tad tu var gūt būtisku ietaupījumu. Piedāvājums, ka ir senākās darbības veicējiem. Un šodien pie mums ciemos Māris Rūks. Māri, kas tu esi? Cilvēks, vīrietis. Nu, cilvēks, kas cenšas būt tā kunga radītāja kalps, jā, kas darbojas politikā, rakstniecībā, katru dienu mācās, skatās, analizē, un kas ir būtiski, nu, cik vien iespējams, arī tu to dari. Mēs cenšamies nest tomēr, nu, patiesību tautai, faktoloģisku patiesību, runāt par tām lietām, ko nerunā masu mediji, un censties nojaukt tos sprostus, ja, un kā patiesība jau vienmēr to ceļu izlauž, ja, nu viņi var cenzēt, viņi var notušēt, bet viņi vienmēr atradīs ceļu, kā iziet pie cilvēkiem, ja, kā viņus informēt. Nu, mēs to darām. Tu esi bijis 25 gadus sektā. Jā. Kas tā bija par sektu? Nu, es arakstīju grāmatu 25 gadu sektā. Ja, grāmata bija 7 metienos, un domāju, ka daudz viņi varbūt jau ir izlasījuši, un kas nav izlasījuši, ja tā ir tāda korporācija, studenta korporācija Letonija, kuris kā jauns zaiknābs, jauns studentiņš ar ideālists, ja, cerība atrast Atiku Ronvaldu, viņa pēdas un viņa ideālus, ja, kaut kādā veidā nonāca šajā te, nu, studentu organizācija, kas toreiz teica, nevainīga studentu organizācija, pulcinam patriotus studentus, ja, labus tādus savas zemes patriotus, ja, draudzības pamats, ja, tur ir draudzība, biedriskums, ja, bezmaz vispār viens par visiem un tā. Alu daudz dzer. Alu daudz dzer, izrādās, es to vispār nedzeru. Tas jau galvenais korporācijā. Jā, bet tas viss bija pilnīgi meli, murgi, ja, un nepatiesība. Ja. Jo patiesībā tā ir viena tāda sociālpolitiska, varētu teikt, sekta. Ja. Sociālpolitiska sekta tādiem pieklājīgiem, it kā pieklājīgi nospodrināt, viņi cenšās būt pieklājīgi. Ja. Mēs zinām Egilu Levitu. Egils Levits ir no šīs te studentu korporācijas. Ja. Krišjāns Kariņš, ja, un virkne citu. Ja. Zinām, Arti, kad es gatavies mums sarunājumu, man ir skaidrs viens, ka tu esi patiesības cīnītājs. Tu esi sarakstījis tādas grāmatas kā 25 gadu sektā, valsts noslēpums, piebūrums 19 par COVID-19, jaunākā grāmata, es pareizi saprotu, Melnās saimes spīlēs un tā. Un es tev saukt par tādu taisnības cīnītāju un cīnītāju par patiesību. Bet man, piemēram, arī ir zinām dzīves pieredze. Un es novērojos ar fenomenu, ka cilvēkiem patiesība neinteresē, jo viņi bieži vien parāda viņus kā idiotus, muļķus, patiesības sāp, viņi ir skarba, un nekas, godīgi sakot, nav mūsu sabiedrībā, cik tā skatās, mazāk interesējoši kā patiesība. Kā tu ir sajūta, ka tu visu mūžu mauc par patiesību, ko īstenībā, klausies Mārta, tu nevar nomierināties. Nu, ir tagad maizi, ledskapī, desas, iersti, nu, autiņš, rūds, benži ir kaut kāda. Nu, pasties, luksforā gaismas mainās. Nu, ko tu ņemies? Nu, prieši kam? Nu, ko tu ņemies? Ko tu atbildētu? Nu, redzi, nu, atbildi tāda, ka patiesībā, nu, gluži nav tā, ka nevienam neinteresē, jā, interesē daudziem, un patiesībā interesē visiem. Nu, kā tu domā, zini, vai paņemsim procentus? Mans novērojums ir tāds, ka ar savu galvu domā un patiesību interesē un jautājumos iedziļinās apmēram 10% cilvēku, kuriem interesē, a, kāpēc? A, interesanti, kā tā var būt? 10%, jā? Un sirds, protams, kad sāp par tiem pārējiem, ka viņiem īstenībā neinteresē. Kāds tavs vērojums, cik cilvēki paši domā ar galvu un cik cilvēkiem pašiem interesē iedzināties lietās? Es zini, kādreiz studiju laikā jau beigas sen bija viena tāda, mums tāda lektora bija skaidrīt Lasmanu, viņa teica savulaik tādu labu domu, viņa bija paņēmusi no viņa filozofijas vēstures mācīja. Viņa teica, ka cilvēki bieži vien nedomā savas domas, bet viņi domā, ka tās ir viņu domas, ko viņi domā. Ja, bet tās domas patiesībā, nu es papildināšu to, ko viņa teica, iezombē masu mediju, ja, iezombē, ja,
iezumbē masu mediju, kuras ir atkarīgi no politu karteļa konkrēti, ja, kuriem šis politu kartels caur nodokļu maksātāju naudu plūdina naudu šajos medijos, kuri apkalpo šo te politu kartelu. Mm. Un tad šī politu karteļa ideoloģija, vai tie kaut kādi sorosīti, vai tie vienkārši tādi, nu, kas ir tie kreisi liberālie un viss tā piedošana šļūra, ja, viņi vienkārši savu šo propagandu cilvēkos vienkārši katru dienu, ja, un ja cilvēks katru dienu skatās panorāmu. Nu, panorāma nav kā bija 90. Gados, panorāma tagad ir totāls tāds propagandas mašinērija. Ja, propagandas mašinērija. Un ir viena lieta, ir tāds itāļu ekonomikas vēsturnieks 20. Gadsimtā, viņš nomira 2000. Gadā, viņam ir kolosāli, es piemenu, viņam ir grāmatā, Melnās saimes pīlēs. Ir viņam tāda lieta, ja, ir tāds, viņš tāds muļķības definīcija. Kā viņš, jo cilvēki tiek pataisīti pa muļķiem, bieži vien, kur paši nezin. Un muļķība nozīmē arī tā, ka tas cilvēks vienkārši darot kaitējumu citiem, nekādu labumu sev neiegūst. Vai darot kaitējumu citiem, izdara kaitējumu arī sev. Ja? Un mēs nenovērtējot šī Pola raksta, ja, to muļķības apjomu, kas visapkārt ir, ja, un tas ir baigs, vai ne? Un tas mūsu uzdevums, ja, kas ir būtiski, vai ne, ir mazināt šo te muļķību vispār. Nesot šos faktus patiesību, jo zin, kur ir. Viņš arī saka vēl vienu lietu, ja, kā ir interesanti, ka tu padomā, tas muļķis nevajagot nekādā gadījumā, ne pie kādiem apstākļiem ielaisties ar muļķu darīšanās. Ja? To viņš saka. Ja? Nu, tas ir baigi skaisti skan. Ja? Mm. Bet padomā, ir vēlēšanas, ir saimas vēlēšanas, Eiroparlamenta vēlēšanas, ir pašvaldība vēlēšanas, ir dažādas kopīgas lietas, ko tie valsts pilsoņi kopīgi dara vai nedara. Nepiedalīšanās vēlēšanās, ar nozīmē piedalīšanās vēlēšanās. Ja? To daudz boikotātāji būtu nesaprot. Ja? Mm. Un tad tev sanāk tā darīšana ar cilvēku, kurš tiešām, nu varētu teikt, skan kā ir, ja? Ir muļķis. Ja? Viņš vienkārši ir muļķots, ja? Un viņš ir noticējis meliem, un viņš ir kļuvis tāds nu, muļķis. Ja? Mm. Un tad lūk tās muļķības to epidēmiju vai to vīrusu izplatību, ja, mazināt ir iespējams maksimāli dodot patiesību, maksimāli runājot par tādām kritiskām tēmām, maksimāli parādot izvēli, lai viņi cilvēki var labāk izvēlēt. Viņš ir ārprāts. Piemēram, man patīk domāt, bet principā tas, ko piedāvā tu, ir darīt visgrūtāko, kas vien pasaulē ir, un tas ir domāt. Ja? Jā. Cilvēkiem prīk, viss ir forši, kur iedzert, kad var kaut ko redzēt uz teātru un tādā garā, un ka tā dzīve tā normāli kaut kā iet, un ka nav jāiespringst. Un pēkšņi parādās tāds Māris Ruks, kurš piedāvā domāt, un to piedāvā super grūti nodarbi. Un domāt nekad, diemžēl, laikam nebūs populāra štēle, ar ko nodarboties Latvijā cilvēkiem. Es iztaisīšu piemēru vienu tādu visam īsti piemēru, ja? Un onkuls, radinieks, ja? Viņam, nu, 80 pāri, jā, viņam masāžu, palīdz masāžu, lai nesāpētu muguru. Cilvēkam sāp muguru. Nu, viņš gados onkuls izgājis Sibīrijā, jā, represētais vai ne? Jā. Viņam represētā pensija, bet nepietiek naudas, lai viņš varētu to masāžu regulāri veikt, tā kā viņam vajadzētu. Nu, pietiekam bieži. Varbūt reizi gadā, vai būt reizi divos gados, un tad viņam tu paliek labāk pēc tās masāžu, un pēc tam atkal aiziet atpakaļ. Jā, nu, atkal ir sāpi, un cilvēkam grūti dzīvot, bet tās naudas nav, lai viņš veikt to masāžu. Jā. Un viņš nesaprot reizēm, kāpēc tad viņam tās naudas nav. Tāpēc, ka ir dārgi rēķini, tāpēc, ka ir dārgi jāuztur, un pensijas ir mazas, pārāk mazas, nu ir mazas, nu salīdzina ar Eiropu vispār. Ja? Mm. Un viņš vienkārši tā vietā, lai viņš izdarītu izvēli saprātīgu, iegūstot sev papildu līdzekļus, ja, piemēram, pirms vēlēšanām šim onkulim iedod, piemēram, 200 eiro klāt pie pensijas. Viņš aizskanīja nobalso, piemēram, par šo te Kariņu karteli, ja, kaut vai toreiz, nu, vienotības karteli, ja, tur ietilpst Nacionāla firma, kamēr nebija atgrūsta no Silas, ja, tur ietilpst, nu, viss tā arī pati vienotība, ja. Viņš nobalso par šīm partijām un viņa ģimene, ja. Un tagad viņam pēc tam jau nākamā pusgadā vai pēc gada, apmēram 2023. Gada 8. Marta naktī, ja budžeta naktī, šie te paši, pa ko viņš ir novēlējis, viņam paceļ piespiež saimas balsojumi, ja, ka viņam šim te pašam cilvēkam un daudziem Latvijas pensionāriem nogriež 200 eiro, ko viņš varētu saņemt. Ja. Un tad nogriež vēl nākamo simtnieku tajā pašā naktī, ko viņš vēl varētu samajūkt, ja, ko, piemēram, Ramona ierosināja. Un, vis, un vienkārši šie te bija cīniski nogriezt naktī. Viņi jau nezina, un šis cilvēks nezina, viņš viņu neinformē, ja, ka patiesībā balsojot par šādiem ievēlot saimā, viņam ir tās ciešanas turpinās. Viņš jau nedara tā, lai viņam vienkārši viņas mazinātos, jo viņš to nezina, viņš nesaprot. Ja. Un te ir tā lieta, kad stāsto šīs lietas faktus, saliekot kopā faktus, kas tiešām ir notikuši, ja, nu, ir cerība, ka varbūt šie cilvēki sāks domāt un rīkoties atbilstoši, lai viņi paši sāk dzīvot labāk un arī līdz ar to
to visu pārējo, jo mēs jau te dzīvojam visu kopā Latvijā. Nu, tā tie ir. A kā domā, nu, kādreiz būs tā, ka ievēl, tiksim, Saimu un viņi strādā tautas labā un ļoti cenšas un valdībā ir kompetenti cilvēki, kur pieņem lēmumus adekvātus un, un tur solījumus, nu, Zini, tas nu, vispār ir iespējams. Tu teiksi, ka es esmu ideālists, es tam ticu, ka tas tā būs. Es tiešām ceru un patiesi ceru. Ja? Jo pie tā jau ir jādarbojas, kāpēc mēs paši, piemēram, iegājām politikā vai ejam politikā, ja kur iet. Ja? Nu, tāpēc, ka tev ir jāatbild par katru centu, ko tu saņem no nodokļu maksātāju naudas. Ja? Tu nevari dzīvot tā, ka tev nav atskaites punkts. Ja? Nu, labi, varbūt kaut kādu pilnīgi ateistu vai kaut kādu noliedzēju, bet viņam tomēr ir jāsaprot, ja? Ka kaut kam ir jāatskaitās par to. Ja? Ka tu nevari ņemt un neko nedot cilvēkiem. Ja? Izvēlētās var. Jā, tā te notiek. Jā, viņi vienkārši ņem un vēl kaitē tiem cilvēkiem. Savot, un tā ir sistēma, tas ir jāsalauž un jāpārlauž. Jā, tas kā? Būtu. Kā? Jo zinu, ko es novirinos, ka vienotība vienā vēlēšanās. Pirmām kārtām vienotību nobalsojumu mēs ņemam visu Latvijas iedzīvotājs kopā, viens cilvēks no 10. Ja? Daudz neaizgāja un tā, kad vienkārši COVID laikā, liekas, viņi pilnībā izgāzās ar to nespēju pieņemt lēmumus. Ar pilnīgu nekompetenci un tā tālāk un tā tālāk un to totālu atplikšanu no Lietuvas un Igaunijas, ja. Un tik un tā ņem un iebalso. Un tad es sapratu, ka ierēģi 300 tūkstoši. Tu zini, kā bija viņi? Kuriem visi, un tad es sapratu, tā sēdēju mājās pēc tām saimes vēlēšanām, un es sapratu, ka vienotība vienmēr būs pie varas. Kamēr Latvijā būs 300 tūkstoši ierēģi? Tas ir pirmkārt tā ierēģiņu masa ir baigi drūma situācija Latvijā, jo tie ierēģiņi tiešām spiež nost pārējos, ja. Un ierēģiņi totāli nekompetenti, ja, lai ļoti daudzi, varbūt nu daži ir kompetenti, ja, bet tā milzīgā masa, ja tu satiecies, sastopies ikdienas darbā, viņiem ir tikai Excel tabulas, ja, viņi vienkārši nefilmē, vienkārši tajā grāmatā mamās saimes pīlēs, un tur skaidri ir uzrakstīti fakti, es viņus nepārstāstīšu, ja kā tas ir veidojis, ja. Bet kas ir tā doma, redzi kā, ja, Toreiz cilvēki baigi šūmējās. Atceries, neatļauj pat nopirkt pānu, ko olu uzsep, neatļauj bērniem zābaciņas nopirkt ziemas. Ja? Bija kaut kāds vaiprātīgs, es viņu sauc par Covid tirāniju, un tā viņi arī bija, un es nezinu, kam jābūt cik akliem dīvainiem, ja lai neredzētu, ko solu vienu, ja vakcīnas pasargās. Izrādās, nekas nepasargā neko. Ja vakcinēsieties, Kariņš to runāja, nebūs jums ierobežojumi. Nu, smieklīgi cilvēka vakcīnu ar šiem certifikātiem stāvēja pie centrāla tirgus paviljona rindā, ja, gaidot, ka viņiem kaut kāds apsargs, ja, kaut kāds tāds borzīs, ja, tur tagad pārbaudīs un ielaidīs viņus. Ja. Un atceries to teicienu, ko varbūt ir daudz aizmirsuši arī. Ir taču, ko šis te pats Kariņš teica, katra cilvēka dzīvība mūsu valstī ir traģēdija. Viņš to teica, viņa vārdi, tie ir iemūžināti šeit iekšā. Padomā. Katra cilvēka dzīvība mūsu valstī ir traģēdija, pasaka premjērs. Loģiski, ka viņš iet uz to un strādā. Un kā ir statistika, kāda ir dzemākā dzimstība 100 gados? Ja? Latvija iztukšojas no pamatiedzīvotājiem. Mēs arvien redzam arvien svešākas sejas, starp citu Pārdaugavā un visur. Ja? Tagad pastaigā tur ne tikai Boltā. Ja? Viss mainās, ja? Tā tie acu priekšā. Vai ne? Un mūsējie brauc prom. Man tagad arī ģimenes, kas brauc prom, vienkārši latvieši, kas brauc pārceļās uz Vāciju, pārceļās joprojām uz Angliju. Ja? Jo viņi vienkārši šeit nevar savilgt galus. Un te vēl viena lieta, ja par to protestiem mēs bieži sakām, nu vajadzēja vairāk, teiksim, būt protestos, jo tur 10 tūkstoši, nav 20, ja. Bet cilvēkiem ir tas, viņiem ir tas ventīls Eiropas Savienībā, kas nolaiž tvaiku. Brauc un kā lētais darba spēks brauc uz ārzemēm projām, ja. Nevis tāpēc protestē, ja, kā protestē, kad Balskā protestē par slimnīcas slēgšanu. Tur tie čaļi, kas bija protestētāji, kur atsūtīja no Rīgas specvienību, viņi izklīdināt sievietes ar tantiņas ar izklīdināt ar suņiem, ja, Dombrovska valdība pirms gadiem 10, ja. Viņi ir Anglijā viss tagad. Es rakstīju grāmatu par to, es nevarēju viņus atrast. Viņi jau ir Anglijā projām. Visu Covid laiku cilvēku brīvības tika ierobežots ar ministra kabineta rīkojumu. Izrādās. Arī. Bez likuma, jā. Un cilvēki dzīvo un neko nesaka un neprotestē un arī pret visu šito te. Un tad pēc parādās ziņa pagājušajā decembrī, kad uzkrājumos esot Latvijas cilvēkiem zeķē miljārdiem Latvijā. Varbūt tās ir kaut kā, tā Latvija ir kaut kā tāda super jocīga valsts, ka cipari it kā mēs esam tur priekšpēdējā vietā visur, a īstenībā viss ir normāli. Es piemēram, gatavojoties redzījumu un pastījos, tev ir ropažos īpašums, 20. Gada mašīna, uz saimas vēlēšanām, ka tu gāji, tev ir 11 000 uzkrājumi. Nu, tev sūdīgi dzīvojās pie Kariņa?
Redzēji. Nu, ja tā ņemam, māja, mašīna, naudas uzkrājumi, tu brīvi vari runāt, ir vārda brīvība. Liekas, nu par ko, par ko Māris uztraucās? Latvijā ir ļoti, ļoti ietraumāta vārda brīvība. Mēs varam runāt šeit, jā, bet ja tu gribi, piemēram, ielikt pat cilvēku sludinājumu, jā, piemēram, pa grāmatu Latvijas radio, ko varēja pirms gadiem pieciem mierīgi izdarīt, jā, jo taču Latvijas radio, tagad tas, tu nevari izdarīt. Piemēram, piebūrums 19, ņem grāmatnīcās? Jā, bet sākumā bija baigā cenzūra. Sākumā tur teica pa cilvēku, vai ne, kad viņi aiziet uz veikalu, prasma, kur ir grāmata, jā, šī, nu, mums nav, nu kā nav, nevar būt, ka nav. Nu, tad zem lecis kaut kā tur padod, jā. Mm. Bet zini, kas ir būtisks, ko es tev vēl pateikšu par to vienotības reitingu. Vienotības reitings, kā mēs jau redzējām, interesanti bija, kad sākās Ukrainā šie te notikumi, kara darbība, jā, jā, tajā februārī. Tad uzreiz pazuda Covid pēkšņi, jā. Cilvēki varēja pulcēties momentā, jā, un kā mēs sakam, ka, nu, arī, ka Kariņam lielā mērā palīdzēja Putins tikt pie vāru, nu to var saglabāt, jā, jo cilvēku bailes, jā, no tā un tā masu mauciens, nu, ko tagad darīt, kas tagad tūlīt notiks, jā, viņus kaut kādā veidā radot ārēji ienaidnieki, ir divi varianti, ir ārējais un iekšējais ienaidnieks, kā kultivē, lai cilvēkiem būtu bailes, jā, un šis aspekts, jā, šī te kara darbība Ukrainā palīdzēja Kariņam šeit noturēties pie varas, jā, un vēl vairāk, jo viņam bija ļoti zemi reitingi pirms tam, ļoti zemi, jā, un tieši šis te politiskais aspekts, jo cilvēkiem bija noriebies, jā, ka viņš čakarē, jā, ka viņiem ir tā komandanta stūda, atceries, Jāņos, vīrus, ja parādās no 12, kaut kāds mistisks vīrus, tulīs 12, var, bet tad nāks Covid vīrus un pēkšņi tevi jābūt, tev ir aizliegts, ja kaut ko svinēt un vispār, ja kāds tavā. Viņi laikam bišķi tukojuši, ka 12 ir tas baigais pieplūdums. Jā, vīrus no restīv, ne kaut kāda loģika tur. Kā loģika bija kaut kāda tāda, ka Barčikā līdz 12 cilvēku nav, un tad 12 viņi tur sarodās. Tip kaut kā tā, ne, nu. Tur loģikas vajadzīgi nebija nekā, tur vienkārši ir. Zini, kā bija, likās, ka viņš ir tāds kaprīs izlutināts, es runāju par Kariņu, ja kaprīs izlutināts tāds dēlēns, ja izlutināts, ja, jo tās viņam tur piramīdu studijas un viss. Un viņš vienkārši tā kā spēlējas ar cilvēkiem, ja, tā kā rotaļlietām, ja, pats būdams lele, ja, starptautiskā oligarhāta rokās, ka pats lele spēlējas ar tiem, kas viņam tajā brīdī ir pakļauti, ja, un tas ir baigi bīstami šī te varas eipa. Un kas ir viņa aizmuguri Kariņam? Nu, mēs skatāmies, nu kreisie liberāļi saucamie, ja, nu viss tā, teiksim, kas tur Amerikā šobrīd ir pie varas, ja, skaties, nu tas ir. Jo Kariņš vienmēr izstāsta, ka viņš nāk, piemēram, televīzijā, viņš parādās, viņš izstāsta, ka viņš tikko no masāžas ir, vai tikko no pirts, absolūti apmierināts ar dzīvi, smaida, kaut īstenībā valsts, ko viņš vada, ir pēdējā, priekšpēdējā vietā pilnīgi visi sociālie antirekordi, 28% cilvēku nabadzībā dzīvo, un Džeks vienkārši, un man īsē, nu jā, redzēs, kas būs nākšais vēlēšanas, klausies, zin, ko parunājam? Cilvēki baigi uztraucās par to, ka Krieva nāks Latvijā iekšā, jo nākošajā gadā novembrī ir tāds ziņas vārds žurnāls Bild, kuram ir nonācis viņa rīcībā kāds dokuments, kuram sagot, ka Ukrainā karš iesaldēšoties, Ukraina atdošotās Donbas un izstāstās teritorijas okupētās šobrīd, un tad Krieva bišķiņ uzprišanāsies un mauks iekšā Polijā un tur Lietuva, un turpārās arī Latvija un tā tālāk. Un arī Rinkevičs izstāsts tāds nopietnis, un visiem pagrabā ir jātur konzervu un rozetes un tā tālāk un joprojām. Un ievārījums, un graudi, un tā tālāk, ko tu var, jo tev tomēr 11 tūkstoši sakotāji Facebookā, tu esi, nu, tiksim tā, es tā papētīju, nu, tu zini stipri vairāk nekā tāds vidējais cilvēks, ja? Kur to informāciju dabūji, es nezinu, bet, nu, tu esi reāli, tiksim, kompetents un erudīts par šām lietām. Ko tu domā, kā būs? Nāks Krievu Latvijā? Redz, kā ir, ja kāds kaut ko nopludina, kaut kādu informāciju, tas tāds statists likums, ja turpat nevajag pat daudz neko baigi zināt, ja? Ja kāds tev atnes papīru vai kāds nopludina kādu žurnālista pētību, kādu rakstu, kādu analītiku, kāds noplūdis slepenais dokuments parādās, ja? Tad zini, ka tas ir, saucamā, kā Krievi saka, pat stavka, ja? Nu, tas nozīmē tas, ka tas ir iemests, ja? Lai cilvēki nobītos, baidītos, neviens neparedzēja, starp citu, to februāru 24. Jā. Nu, neparedzēja tajā līmenī, ja masu mediju. Ja masu medijos nebija par to neko, nekā. Visiem bija baigais pārsteigums. Tāpat arī Krimā neviens tur neko daudz neparedzēja savulaik. Jā. Maidanu neparedzēja daži, ja kā tur notiks. Tur ir ļoti interesanti Oliver Stone filma, ja Ukraina liesmās iesaka noskatīties pa 14. Gadu, ja kāds nav redzējis. Tieši kā tas viss sākās, ja kā tas vispār, kā šīs spēles, ģeopolitiskās spēles veidojas. Jā. Kā viens otru apmāna, kā viens otru uzmet, ja kā tu
tur kas veidojas, kā met, kā gāž valdības, kā vēl kaut ko. Bet ja kāds nopuldina dokumentu, ja kaut kādu, ja, nu tas ir tas nenotiek tā, ja. Nu, bet tieši pēc tam, nu Krievi ienāks Latvijā līdz 27. gadam, vai ne? Līdz 27. gadam tu gribi, lai es tā kā Delfu orakuls, ja. Es ne, spēršu, kāpēc 27. gads, tāpēc, kad uz 27. gadu Latvija ir pasūtījis Haimars un ko, un baigāko kaudzu ar tehniku un ieročiem tieši uz 27. gadu. Uz 27. gadu ir pasūtījuši. Jā, jā. Tagad... Bet ziņā Māri, mēs man tevi runājot, ir tā, ka nu, pilnīgi viss, teiksim, informācija, kas ir publiska, ko mēs dzirdam, un par ko tur viņa Zoros runā, un Gordons, un viss pārējie, nu, pilnīgi viss sanāk ir bullshit. Jo redz, kas ir interesanti, kad ir, ko mēs redzam Latvijā, ir tās beigās galējības, jā, totālās galējības. Jā. Piemēram, tās langas ārprāti, jā, tev atkrievisko Latviju. Jā. Nu, jā. Es rakstīju, man ir grāmata arī komandas Letonijā. Es esmu rakstījis gan par Gunāru Astru, jā, ar cieņu pret šo cilvēktiesību cīnītāju par latviešu tiesību. Jā. Un arī komandas Letonija, kur ir par reāliem masu slepkavām, par Viktoru Arāju un pārējiem, jā, tiem. Un te es redzu baigi bīstamu tendenci Latvijā šo drausmīgu šķelšanu un radikalizēšanu mūsu Latvijas sabiedrību. Jā, ir latviešu tauta un ir Latvijas tautas satversmes jēdziens. Jā. Un ja tu šķel, vakcināts, nevakcināts sākās. Jā. Tad kaut kāds, es nezinu, homofobs, homofils. Jā. Tad Kremlins tūdals. Jā. Respektīvi, jo tu nepatīk kaut ko pasaka kritiski, uzreiz Kremlins, jā, tie, kas nevakcinējās, atceries arī bija taču Kremlini. Jā, un vēl kaut kas. Un viss šitās teikt, un Kariņš taču arī pateica tie, kas viss ir, nu, teiksim, kas gribētu, ja lai viņu bērniem māca ja, šo dženderismu politiku, izradās kremlisti visi pēkšņi, ja, kā viņš atļāvās izteikties. Ja. Un, saprot, un šī šķelšana, baigā un radikalizēšana ir ļoti, ļoti bīstama mums pašiem. Kāpēc? Šeit. Nu, tāpēc, ka tas vienkārši rada šo sabiedrību sašķeltību un sašķelt sabiedrību vieglāk aplaupīt. Ja. Un tas, kas to izdara, tas to izdara vienkārši tie, kam ir, kam šeit palielinās valsts parāds, ja šeit ir starptautiskai aizdevēji. Nu, kā tu maksā arvien vairāk procentos un vairāk un dzīvos parādu un dzīvos parādu un tev jāmaksā un jāmaksā. Zinu, bet, piemēram, ja tev mūzikas studijā ja, būtu kāds nu, vadītājs, ja, producents, kurš visu laiku taisītu parādus. Visu laiku taisīt parāds uz tavu rēķinu, ja. Skatīt uz tevi paklausies, ko tu veci dari. Ja mums taču iet normāli, mēs paši varam to izdarīt, tad tu visu laiku taisi parāds, ja. Un pats braukā kaut kādā, es nezinu, privātām lidmašīnām lido kā Kariņš, ja, uz tavu rēķinu. Tu viņu atlaist. Tu teiktu, ej tu galīgi, ja, ko tu taisi, ko tu man čakarējies, ko uz mani tu parāds taisi, ja. Un tāpat Latvijā šobrīd šeit, ja, vienkārši tādi jāatlaiž un beidzot jābūt tai valstiskai valdībai, teicsim, kā saka tautvaldība. Tautvaldība nozīmē, ka valdība rūpējas par tauti, tu tautai, ja. Un tad mums nebūs arī šo te ārējo baiļu jēgā, jo redzi, ka beidzās diplomātija, tad runā tie lielgabali. Un tā jebkura kara darbība ir diplomātijas izgāšanās totāli. Ja? Un ja kāds speciāli kultivē, ļoti daudz provokātori, ja? Speciāli sāk iet un mētājs, ja? un kaut ko dara speciāli tīšām, ja? Nu, kacina respektīvi. Nu, te ir tā provokācija. Ja? Vienkārši provokācijas centienos saspīlēt situāciju, lai atkal, piemēram, attaisnotos, mēs nezinām, atceries, 220 miljonu, 330 miljonu korupcijas skandāls aizsardzības ministrijā Latvijā. Ja? Nu, kur palika? Kur kas tika notiesāts? Kaut kādi viegli sodiņi kaut kādiem tur dažiem cilvēkiem, ja, kur palika šī blēdība, knapi viņu nobremzējam, knapi, ja. Atkal aiziet cilvēku naudu, ja, mierīgi, un tad brīnās, nav ne onkoloģijas slimniekiem, ne pensionāriem, aiziet caur šo viņi gribēja caur aizsardzības ministriju, to atceries to ēdināšanas skadījumu. Jā. Tas arī kārtējais aspekts. Un ja tu man saki, piemēram, Hammeri un kas, nu, es skatītos ļoti uzmanīgi, ja, cik tur caurspīdības, kas tur notiek vispār, kas tas vispār tāds ir, ja, un kam atkal tas ir izdarīts. Man īsti, kāpēc viņi ir pasūtīti 27. Gadu. Nevis uz 24. Vai Nu, viņam lika pasūtīt uz 20. Viņam lika pasūtīt to, jo te jau izpilda pavēles, jā. Ļoti skatos, viņam pašiem domāšana nekādu īpaši nestrādā, ja tu redzētu viņu klātienē, viņu darbības, jā. Viņš tā kā roboti, vienkārši kāds pasūta, kāds piezvana, jā, kurā formātā, jā. Es vēl arī pajautāšu neatbildēju, vai Krievi ienāks Latvijā vai notiks vēlreiz Latvijas okupēšanas mēģinājums. Vai Krievu armija karos ar NATO, ko tu saki? Vai cilvēkiem ir jāuztraucās? Daudz saka, ka Krievija jau tagad savā ziņā, tai Ukraina tā kā kaujas lauks. Nē, vai viņi ienāks Latvijā, vai reāli tiks šauts raķetes uz Latviju, uz Lūdzu, uz Daugavpili, uz Rēzekni, vai šeit nāks iekšā Krievu tanki? Kā tu domā? Bet tu padomā no jautājuma, kam tas būtu izdevīgi? Vai tas būtu Krievijai baigi izdevīgi vajadzīgs? Vai tas būtu NATO vajadzīgs? Vai tas būtu, kam tas būtu vajadzīgs? Es tīri no tāda viedokļa. Es domāju, vērtības sadalīšanu. Es nesēžu ne Vašingtonā, ne Kremlī. Es nevaru tev pateikt strateģiskos plānus. Kā tev sajūta? Nu kā, nu? Sajūta mierīgi īstenībā, mierīgi. Man nav nekādu tādu bažu par to, ja? Galīgi nav. Tāpēc, ka es zinu vienkārši, ka nu saprot, redzi, kas ir, kas notiek, ja? Kā viņi, tu paskaties, kas bija. 22. Gadā pēkšņi teica, mums bija tāda ziņa, kad jūs 4. Ienāks krievi un tā tālāk uztraucieties, pēc dažiem viņi jau būs šeit.
Tagad viņi saka 27. Lai visu laiku tev kaut kādā veidā turētu spriedzē. A, varbūt tūlīt tiešām moškīt. A, kādi jāk turēt cilvēku spriedzē? Kā lai vieglāk viņus var vienkārši zombēt tajā ziņā? Nu kā, tev visu laiku šīs bailes, tev ir tā negatīvā vibrācija, ja? Tev kaut kas tur ir bīstam, bažas, ja? Un faktiski, tu ko tu var izdarīt, ja? Jautājums viņš tā, ka nu... Ja, vienīgais, tas varbūt konzervu un griķu lobijas kaut kāds. Nu, ko, nodokļu celšana. Vienmēr, kā? Nu, viņi visas nebūšanas, atceries, kā Kariņš darīja, visas nebūšanas, kaut kādas problēmas. Karš Ukrainā. Mēs nevaram te pacelt to saviem cilvēkiem pabalstu, jo mums jāpalīdz karš Ukrainā. Mēs nevaram savējiem neko, jo jāpalīdz tur kaut kādiem citiem. Nu, mēs nevaram. Nu, kara situācija, nu nevaram. Nu, degvielas cenas, nu kara situācija, nu embargo. Saprot, visu attaisnojam šo karu. Tāpēc ir tā kara tēma tāda, nu teiksim, viņai pārāk liela tā baiļu piedāva un pārāk lielu viņu arī cenšas izplest un kultivēt šobrīd, jā. Tas ir tas moments, jā. Agrāk bija Covid. Tikko sākās tas, tā uzreiz pārgāja, jā. Tagad atkal kaut ko biedē. Atceries, visu laiku biedē. Biedē kaut kāda slimība eks, jā. Biedē vēl kaut ko, atkal kaut kādu vakcināciju biedē. Tas vienreiz jau bija, jā. Cilvēki jau vairs neuzķerās uz to, vienkārši viņi vairs neuzķerās uz tādām lietām, jā. Tu, protams, ne, nu dabīgi, nu paskaties vēl vienu lietu aspektu, jā. Piemēram, Lietuva paziņo, ja kas bija arī baigi jocīgs, ko es tā baigi tā skatījos uzmanīgi, jā. Pirms kaut kāda gada, man teikt, jāsauc datumu, jā. Kad, piemēram, ierobežo vai vispār aizliegs tranzītu ar Kaļiņingradu Krievijai. Ja? Nu, šiem ir kā nav variantu. Vēl es paziņo, ka mēs Baltijas jūru aizliegsim ciet arī Kaļiņingradu. Ja? Nu, un tas ir tāds atkal jautājums. Ja, piemēram, kādu iedzenu, nu, tā sāk tādā veidā rīkoties, ja? Nu, reizēm neatliek nekas cits kā rīkoties, nu, pilnīgi neadekvāti virso, nu, militāri, ja? Tas arī kaut kāds. Tur ir viss, tur jāskatās tie aspekti daudzi un dažādi kopā. Ja? Kas to dara, kāpēc to dara, kas ir provokācija, kāpēc, ja? Kā nacisti kādreiz, ka uzbruk Polijai ja, otrā pasaules kara laikā, ja, septembrī. Ko viņi izdarīja? Viņi vienkārši izdarīja tādu provokāciju, kā poļi būtu uzbrukuši nacistiem. Ja, nu, poļu armijas formās nacisti pārģērbjās un tur kaut kādu radio torni, kas tur. Un iedans uzbrukt Polijai. Ja. Savu, tur tā spēle ir tik rafinēta, viltīga. Ja, un tāda, ka teiksim, tagad baidīties pa 27. Gadu, ja, baidīties pa tādu, nu, nedzīvot šodien, nedarīt aktīvos darbus, neuzlabot Latviju, ja, tas ir nepareizi. Nē, tas dokuments, kas ir noplūdus, ja, jā. Nu, jā. Saka, ka runa ir īstenībā par... Nākšā gada rudeni. Jā, 25. Gada rudeni. Jā, nu Krievs tagad trijās maiņās ražo raķetes un atkopjās, kas ir taisnība īstenībā. Un man jau liekas, ka Putins ies līdz galam. Ja viņam ir, piemēram, tie 72 vai 3 gadi, un viņam ir, piemēram, pasaulē tāda kā Napoleons, sapcīt, vakar bijis filmu, kurš ir arās bijis pilnīgs kretīns Napoleons. Viņš vienkārši ir bijis traks uz karošanu un noguldījis 3 miljonus franču karavīru. Absolūti avantūristiskās pasākumos, kuros nekas īstenībā nav izdomāts, vienkārši ejam uz priekšu. Krievijā, ka viņi mēģināja ieņemt Krieviju 400 tūkstoši tajā kara gājienā. Ja? Un liekas, ka Putins parādīs to, ka, protams, ka viņam vajag visu Ukrainu, ne jau tikai to mazo maliņu. Un es domāju, ka mauks līdz galam. Vienīgais, kas tā kā mierina, kad visi Kremļa elitē bērni dzīvo Londonā, Holandē un tā tālāk, ka diezvaiņi mauks pa saviem sīkajiem. Jo, kā teica, mēs gudrus cilvēks, ja tev bēlas lidot lidmašīnu, tad ir tikai viens jautājums. Vai pilots grib dzīvot? Ja pilots grib dzīvot, tad var droši lidot. Nu, un tagad jautājums ar tiem Kremļa elitē, vai viņiem interesē savu bērnu dzīvības, viņu nākotni, bet ja viņiem neinsē, viņi var pilnīgi mierīgi par to Eiropu arī maukt, es domāju. Jo, nu, parādzīgsim, nu, tāda bezpriģela, kā mēs vērojam tagad, nu, tāds nav bijis nekad. Jā. Redz, Ukraina ir bagātīga ar dažādiem ieguvām, jā, tur burāni rūdes un dažādas, jā, un viņam vienmēr bijis ļoti iekārojami visās vēsturē, tur pat un Napoleon teica, Napoleonam arī bija baigi svarīga Ukraina, jā, tur arī sākās, nu, viņš, kad gāja tajā kargājienā uz Maskavu, jā, viņam bija baigi būtiski Ukraina, toreiz vēl nebija labi, viņi tur nekāds burāni rūdes nerak, jā, bet pēc būtības viņiem bija baigi svarīgi, tas tāds vienmēr bijis tāds teritorija, jā, tāds vienmēr starp dažādām, tur Polija bija sadalījusi, atceries, tā vienmēr bijis tāda, nu, sadalīta zeme, ļoti jocīga liktene un tāda ļoti, ļoti savā, nu, skumiņa patiesībā. Ja? Nu, kā Krievis saka? Nu, Krievis saka to, redzi, katrai monētai divas puses ir baigi svarīgi, ja, to saprast. Un mūsējiem būtu ļoti labi saprast, nevis, ka tiek cenzēti kaut kādi kanāli, bet, ka cilvēki paši var redzēt visu un paši izdomāt un paši redzēt. Jo tu monētu pielīmē pie galda, ja, tad tā ir, nu, nederīga. Nu, labi, tu viņu mēģini, ja, monētai viena puse, tā ir viltota monēta, ja, ko nesaka mūsu medī. Ja. Un kā viņi uzskata, ka NATO solīs ir paplašināties, bet negluži līdz Krievijas robežām, un ka tā ir tāda eksistenciāla situācija.
situācija, ka nu, Krievija baigi iekārojumā, ka tur ir dažādi resursi, ja, un viņiem jāaizsargā, nu, ko viņi var izdarīt. Mm-hmm. Ja, tad nākamais. Tā saka viņi. Ja, savu taisnību tur ir, nu, tāpēc, ka nu, bija tās vecais Bušs, ja, tur tiešām solīja, ka viņi nepietuvosies un kas un kas, un pēkšņi skatās, ka tā ģeopolitiskā līkne ir izmainījusies radikāli. Ja, nu, pēc būtības. Ja, un tāpēc notiek šīs te kustības. Jo Ukraina jau vienmēr, nu, Krievi, viņi, man liekas, ir vienmēr uzskatījuši par savu ja, to ietekmes teritoriju. Jā, un galvenais, kad Ukrainas kara rezultātā dabūja Somijas robežu, kā NATO īstenībā tik daudz, liekas, nu, kad Putins gudrs, jā, tad īstenībā tā paskatās un panalizē savu atlikumu, kāds ir tagad, nu, nemaz tik gudrs izskatās, ka nav, un pie tam kara sākumā es atceros, ka nāk NATO virsū, a tur Norvēģija maz robežu augšā ar Krieviju, Igaunija un Latviju, jo Lietuvai nav robežu ar Krieviju, un tas ir arī viss. Un tas ir arī viss, no visas milzīgās robežas, kas ir Krievijai, maz Norvēģija augšā, Igaunija un Latvija. Viss. Vairāk nevien NATO tur nav. Un tas ir galvenais iemesls. Kaļiņgrad, no kā viņi arī negrib atteikties. Un vēl viena lieta ir jau, redzēju, vēl viena būtiska lieta. Mēs par šito visu runājam, ir jau arī kodolieroči. Un tas ir bīstamākais. Jā. Un ja kāds kaut ko sāk tur mētāt, jā, vienalga, kas tas būtu, kaut vai Ziemeļkoreja. Un tad pasaules ainē ir plaši, mēs skatāmies, koncentrējamies uz Ukrainu tikai, jā, bet ir jau visur notiek tie konflikti, jā, Izrēlā notiek konflikti, jā, tur tagad sarkanās jūras, jā, pie Jemenas, tur ir baigie konflikti. 50 militāri konflikti šobrīd esat pasaulē, 50, jā. Tas eskalējas baigi, jā. Klausies, mēs nezināju, ka tu esi partijā Latvijā pirmajā vietā, šorīt, godīgi sakot, gatavoties, tev ir 11 000 šakotē Facebookā, kā tev izdevās neiekļūt saimā, 11 000 plusiņu varētu būt. Ne, nu kā, nu, Tu zini, kas bija, tur taču bija nenormālas nomalnošanas kampaņas pirms tam, ārprātīgas. Es grāmatā uzrakstīju epizodu par Mārtiņu Brauni, ja pirms arī uzrakstīju, ja kā bija. Es uzrakstīju, tevi nomalnoju? Nu, protams, arī loģiski. Jā. Nu, kā viena sieviete man atsūta Mārtiņa Brauna draudzene, viņas saraksti savu ar Mārtiņu Brauni privāto. Jā. Es viņu, protams, izlieku ārā Facebookā cieņu pret komponistu, jā. Tāpēc, ka nu, jāzina cilvēkiem patiesi. Kas bija tie sarakstē? Tur arī sarakstē bija, te nodaļa grāmatā, sarakstē bija par to, ko viņš raksta, kā viņš domā par šo te Covid laiku, ja, par to visu Covid tirāniju, ja, ka viņš negrib vakcinēties cilvēks, ja, un viņš saka, es vienīgais, un viņam rītīgi tā saraksta, ja, un viņš nomira ļoti drīz pēc vakcinācijas, ja, nomira ar sirds problēmām, kas ir tiešām tajā listē, ko mēs zinām, kas ir tagad apstiprināts, ja, kā iespējamās blaknes, ja, vakcīna, kā blaknes, nevis iespējamās, bet, nu, esošās, ja. Ar kāds aritmī viņam bija? Nu, viņam tur ir, zini, es tev tagad, lai korekti, ja, jā. Es to visu piefiksēju, man tur ir, ja, bet es tad man jāšķir vaļā. Un kur tev grāmatu nopirkt? Melnās saimes spīlē? Veikalā. Veikalos, ja, izdevniecības Antavēlē, ja, bet, zini, un tad bija tā, ja, uzreiz bruka virsū vesela čupa, ja, tur no Sans, privātās dzīves un vēl, pie nomalnotais mēlis, pie viņa zaimotais, pa ko pa to, kad viņš publicē, kā viņš uzdrošinājās publicēt, man jau nebija jāprasa, viņa atraitnē atļauja, jo tā nav viņas saraksta, ja? Tā ir cits cilvēks saraksts, bet mūs ejam jāzina, tāpēc, ka viņš ir tautā mīlēts komponists, ja? Un tur nevar noslēpt, teiksim, pilnīgi patiesa cieņa. Tas bija viens aspekts tikai. Atceries, kā pa Šlesers vetēja, kad viņš esot saņēmis tur 2 miljonu no Putina, ja? Katru gadu. Turpat bija vesela kampaņa, vesela, un tā nomalnošanas kampaņa vēlās pilnīgi no visiem masu medijiem. Ja? Viņi bliez, un kas ir interesanti, tieši priekšvēlēšanu dienā un pašā vēlēšanu dienā, kad ir aizliegti, kur nomalnošanas politiskā aģitācija, vispār arī nomalnošanas kampaņa. Nedrīkst tur runāt. Un tas cilvēks nevar vairs pateikt neko pretī, jo viņam ir vienkārši aizliegts runāt masu medijos. Ja? Un tajā laikā, kad iesniedz, es arī iesniedz, ja? Policijā un ainās, un visi, teiksim, par to nomalnošanu, tu iesniedz, atrakstās, nu, neko, nu mēs neko, jā, viņi vienkārši, nu, kam viņi kalpo jautājums, jā, vai tiešām tiesu varai ētiskai, jā, vai kas ir, jā, un tāpēc mums ir vienkārši, jā, un tā nomalnošana bija milzīga, jā, un patiesībā tas, kad LPV iekļuvā saimā, jā, ir ļoti, ļoti labi, jo tas parādīja tiešām, es saku, kā ir, jā, tiešām es redzu to ikdienā, jā, tā ir tiešām opozīcija šoreiz, jā, tā tiešām šoreiz ir opozīcija, tā nav opozīcijas tālotais saskaņu vai vēl kaut kādi, jā, viņi tiešām ir opozīcija, jā, un tad, un tas ir tas, ka cilvēkiem ir, jā, nu, es savot, baigi gribās
gribās, ka cilvēki apvienotas. Piemēram, Latvijā būtu līdzīgi, ka štatos būtu viena partija, kas tiešām aizstāv konservatīvās vērtības, un viena tad zīmējas ar saviem tiem saucīm liberāļiem vai pseidoliberāļiem, ja, un tiem visiem, kas viņam tur ir. Ja. Un viena ir tāda, kas aizstāv šīs vērtības, un latviešiem būtu jāmēģina un vispār Latvijā cilvēkiem kaut kā vienoties. Ir baigi sašķēlušies, baigi rejās, ja, teiksim, tās, kas nav tikuši saimā, tā tur rei virsu opozīcija. Kāpēc jūs to darat? Ja? Bija Joachim laikā, pēc Igrijas savulaik, ja, es tur labi, nu, man grāmata par to, ja arī, nu, tur arī, piemēram, netika saimā pēc tam tāds profesors Zalgāvs, ja, un viņš visu laiku pēc tam, viņš bija saimas deputāts caur Joachim. Bet viņš pēc tam mēģinājās pats visu laiku, bet viņš netika saimā. Ja? Viņš netika, viņš liek, kā viņš gribētu, jo viņš tika caur viņu. Es pieļauju, ka Aldis Gobzems, ja? Nu, mēs redzējām, viņš arī netika saimā. Viņš tika kaimiņu, un kaimiņš toreiz bija populārāks par viņu. Ja? Tāpēc viņš tika saimā. Bet šī vilkme nebija pēc tam. Ja? Un tur ir jāapvienojas ar to spēku, ja daudziem visiem, kas nu, gribētu tiešām kaut ko Latvijā mainīt, ar to, kas tiek saimā, kas var kaut ko izmainīt. Nevis, kas paliek aiz borta un vienkārši var tikai vairs nu, neko neietekmē. Ja? Un to, ka cilvēki to sapratīs, ja? Un ka ies un vēros darbus, jo tieši tie darbi ir tā rezultāti, nu saprot, darbi un rezultāti ir vienīgais mērs. Nevis skaistās runas kaut kādas, bet darbi un rezultāti. Kam Latvijā ir bijuši darbi un rezultāti? Nu šobrīd tie ir Latvija pirmā vietā. Nē, bet vispār kopš 92. gada. Kopš 92. gada. Ir bijis kāds, kad bijuši darbi un rezultāti, bijis kaut kas, nu, labs. Pa 30 gadiem. Protams, mēs jau esam tomēr, nu, tu pats teici, ja, kā mēs, nu, tu pats teici, ka tev mūzikā viss normāli un kārtībā, ja, mēs jau esam šeit tomēr valsts, ja, nav tā bijis, ka, nu, būtu kaut kas, bet problēma ir tā, ja, ka, nu, piemēram, labi, kaut vai viens piemērs, ja, par darbiem un rezultātiem, ja, mēs pieminējām Ainārs Šleseru, ja, nu, Ainārs Šlesers, ja, 2002. gads, Ēnārs Repšs, ministra kabinets, ja, Šlecais iegājas valdībā, ministra prezidenta biedrs, ar tādu nosacījumu, ka jāsamazina nodoklis uzņēmējiem no 25 uz 15%. Ja? Pēkšņi tagad atnāk ierēģi ja? Un saka kaut kādu konsultatīvu Dombrovskim, ko tur, ja? Saka, ka tas radīs, izrēķinājuši Excelī, 70 miljonus zaudējumu valstī. Ka to nedrīkst darīt nekādā gadījumā, neko samazināt nedrīkst, tas radīs zaudējumu. Ja? Nu, šis paliek ainās pie sava. Viņš saka, ja tā nebūs, mēs no valdības ejam, valdība krīt. Jā. Mēs tā vienojāmies, mums tas ir jādara principiāli, noteikti un konsekventi. Un viņi to izdara, viņi samazina. Un izrādās, ka tiem visiem ierēģiem ir bijusi pilnīgi nu, nepareizi, viņi sprieduši galīgi garām. Tāpēc, ka ienākums no tā konkrētās epizodas 200 miljonu valsts budžetā, nevis 70 zaudējumi, bet 200 miljonu plus ienākumi, tas ir tas viens, nu kaut vai viens piemērs, ja, par reālu darbu, bet kā lai to izdara, ja, tā reāls darbs ar savu noteiktību, principialitāti. Tu nevar redz uzreiz, tu gribi kaut ko labi izdarīt. A te uzreiz būk virsū, ja? Nu nē, reku, tur nebūs kas tur. Ja? Nu, tas ir cīņa. Ar ko tu saki par tādu viedokli, ka Latvijā cilvēki nekad nav dzīvojuši tik labi kā tagad? Nu tas ir garām. Tas ir, ar ko tu salīdzini? Ar ko tu salīdzini? Ar jebkuru laiku Latvijā? Nē. Kad... Latvija, Ulmaņa laikā Latvija bija desmit labi, runājam, attīstītāko par... valstu Eiropā vidū. Ūmeņa laikā Latvija, ja, tiešām augstvērtīga, ļoti, ļoti spēcīga. Ja. Tagad tā nav. Ja, tagad tā nav. Vēl viens lieta, ko es tev noteikti pateikšu, varbūt cilvēki nezinu, bet tas mums jāpasaka. Nu, lai viņi zinu vienkārši. Ir tāda lieta, minimāla alga un neapliekamais minimums. Ja. Un viens mūsējais, Raimonds Nipers, ekonomists, viņš iesniedz mana balss iniciatīvu saimā palielināt neapliekamo minimumu. Tas nozīmē, ka jebkurš cilvēks saņem vairāk, tas, kuram, nu, vienkārši jebkurš vienkārši cilvēks, kas saņem algu, saņem vairāk, jo samazinās nodoklis. Ja? Nu, no tās algas, ko viņam noceļinās, ja? Viņš saņem vairāk fiziski. Jā, 98 deputāti nobalsoja par. Jā, viņi uz komisiju aizsūtīs, ja? Uz komisiju, uz budžeta komisiju. Un kur palika? Nav, viss. Pagāja gads, ir pagājis vairāk nekā gads, ja es zvanīju Raimondam, es viņam prasu, nu kā tev iniciatīva, kas notiek, ja, nu, komisijas vadītājs, no jaunās vienotības vai nu, kas tur nacionāla apvienība, viņi biedas ieliek atvilknē un nav, viss. Un katra viena nes cilvēkiem zaudējums, vecīt, nu tur ir tā lieta, un tu saki, ja dzīvo labi, ja, nu, bet varēja dzīvot vēl labāk, ja, nu, ar ko tu salīdzini, mums ir jāsalīdzinās ar to, nu, kaut vai salīdzināsimies ar Igauniju, ja, nu, cik kā tur ir, nu, tur tomēr ir labāk, ja. Tīri tā katra cilvēka individuālā finansiālā tās situācija. Kā domā, vispār, tiksim, tā saucamā labā dzīve, cik daudz viņa ietekmē no politiķu un valdību un tā tālāk? Jo, piemēram, es zinu ļoti daudz cilvēks, kas dara savu lietu, dara labi, vienmēr kaut kā izgrozīsies, un viņi saka, zinks rāņģi galvenais, neslēg teļuku un rāģiņu iekšā. Es dzīvoju savu dzīvi, man visi normāli man neinteresē, un man neinteresē neviens, kā viņi sauc par čīkstētājiem, kuriem ir slikti kaut kas Latvijā.
ka īstenībā vecīti visi normāli. Mums, nu, atceries, varētu būt dzīves standarts, ādas dīvāns, televizors, mobilais telefons, vieglā ārzemju markas mašīna, normāls drēbes, iespēja ceļot. Tas viss ir it kā lielākai daļai īstenībā ir. Un es šaubos, godīgi sakot, tas tā no manīm tāda replika, ka pie lielākām algām, pie tur mazākas korupcijas un tā tālāk, cilvēks īstenībā dzīvo labāk. Ja man jās baigi svarīgi ir, kā viņš vispār redz dzīvi, kas viņam galvā, kas viņam sirdī dvēselē, tas mentālais, emocionālais komforts. Pilnīgi pareizi. Pilnīgi kad, pareizi. Respektīvi, ka ne tikai piķis un šitais te viss, Tu nevar saukt par labu dzīvi. Taisnība. Nauda ir tikai viena daļiņa. Tas nav būtiski tik ļoti, ja pat kā cilvēki reizēm iedomājas. Tā nauda jau tikai viena daļiņa. Ja. Nauda spēc tur pārdodās un pērkās saimā. Ja viss šitiem te, kad uzliek pāris tūkstoši vairāk, viņi apmet kažoku un iet citur. Ja. Bet ir jau redzi vēl viena lieta, ir tā pilsoniskā brīvība. Ja. Ir tā bezcenzūras, ka tu vari būt droši pa nākotni. Ka tev nav jābaidās, piemēram, ka tur 27. Gadā kaut kas nāks vai 25. Gadā. Saprot, ka tev ir tāda valdība, tādā līmenī. Ja, ka viņa spēja ja, noturēt šo te balansu ja, normāli un rūpēties par to drošību. Pirmkārt, ir tā drošība. Ja. Otrkārt, ka tev nav jāgaida, vai, piemēram, tavai vecai mātei vai mātei vienalga vai radiem, ja, gadu, ja, kamēr viņi aiziet pie ārsta, gadu, ja, kamēr viņiem ir tās kvotas, tas ir jāmaina fundamentāli, saprot, tūkstoši lietas šai valstī jāmaina. Tas ir jāizdara, un tas ir nauda tikai viens aspekts, otrs ir tas tiešām, vai cik tu brīvi var izteikties, ja, cik tu vai tiešām tevi necenzē, ja, vai tiešām neblēdās, ja, vai tiešām tu neesi pakļauts tādam brīdim, kad atkal kaut kas parādīsies, atkal kaut kas X vīrus, ja, saucamais, un atkal būs šis ārprāts, ja, ka, piemēram, spiež visiem obligāti, tas bija pret cilvēktiesībām, tas bija pret satvērsmi, tas bija pret kādu veselo saprātu, kas notika, ja, un tie paši jau savā ziņā šobrīd ir pie varas. Jā, un esās vidējais cilvēks, viņš bet, nu, ko es tur varu izdarīt, nu, tā kārtība ir, un es viņai pakļaujos, ja, jo es varos, ka Covid laikā vienkārši, nu, man kā, teiksim, tām no šo biznesa mazliet, Es saprotu, ka, nu, principā kaut kāds grips paveicis ir parādījies jauns, bet kāds bija PR's tai slimībai, kā viņi tika 5-10 reizes pārspīlēs tas viss. Tas man likās ļoti, ļoti uzkrītoši, ka tev katru dienu, piemēram, stāsta, cik sūdīgs ir, teiksim, upeņu balzāms. Un tieši upeņu balzāms, miruši no upeņu balzāms, un tieši upeņu balzāms, un visu laiku, Un es sāku tā skrīties, arī tos cipars vērtēt, un tad es sapratu, ka absolūti nekas totāli neiet nekur kopā. Un tādā garā, bet nī pašā laikā, nu, starp citu, tagad arī mirst cilvēki. Tagad gripa baigākā. Tev bija labs ieraksts, starp citu, ļoti pa vakcīnām tajā laikā, Jā. tajā tirānijas. Tiešām loģisks, jo daudz... Nē, nu, es arī biju tādā šokā, nu, es stāvēju pie sienas, man liena filmēja, man bija 26 jautājumi. Mēs ar puiku bijām stadionā uzmētāt bumbu, kur vējš pūš, piebrauc policija mūs izdzenā. Divus cilvēkus, garām aiziet pie trešais autobus pārbāsta cilvēkiem, un uz katra soļa es redzu, tur ir, nu, vienkārši pilnīgi stulbums, kā var tā būt, bet cilvēki neko nevar izdarīt, jā. Un tā, Klau, kā domā, Ainēm Šlesera Latvija ir pirmajā vietā? Domāju, ka ir viņam Latvija pirmā vietā, jā. Cik es zinu, cik es viņu pazīstu, cik es redzēju, bet redzēju tiešām, tas tiešām ir patiesi. Es skatījos arī, nu kā, nu, lai es kaut kur iet, nu es skatos ļoti kritiski, reāli kritiski uz visiem, jā. Nu nav tā, ka tur kaut kas pēkšņi, un tad tu tā kā, nu, panorāmu parādīji, jā, un tu tagad tic panorāmai. Nē, bet redzot tiešām šos darbus, es redzu, jā, un viņam cilvēkam, nu labi, viņam krāmē virsū tiesvedības, nu, bet no tām var tāpat atkauties, jā. Ir entie miljoni, tu saki labi dzīvot. Nu, cilvēks var arī, nu, viņāli pārcelties kaut kur kas, jā, bet kas ir viņam tas būtiskais, jā, kas tiešām ir patiesi, jā, patiesi. Un to var redzēt, ja kuršo skatīties. Ir šī ģimene, jā, ir šie 5 bērni, mazbērns, un ieplānot citu mazbērnu nākamie, jā, un ja cilvēks vienkārši ir Latvijas patriots, jā, tad viņš arī rīkojas, jā. Un, ja, un vēl viena lieta ir, kas ir par Ainārī interesantākais, jā, ko es mēģinu uzrakstīt, kad, ja tevi, tā kā tu teici pa Covid, jā, kad upeņu balzām sliktais, jā, un visu laiku, jā, katru dienu mauc, jā, pa to močī, tad, ja pa kādu cilvēku, jā, gadus 20, Katru reizi, katru nedēļu blieži negatīvo melno PR, kā to darīja Sorosist, kad viņi brīdī saprata, kad viņš nepakļaujas ne Lembergam, ja, kā jauns toreiz jauns ienācis politikā, ja, ne šiem te Soros ideoloģijai, ja, nu tā viņš baigi nērts, ja, patstāvīgs. Un kad tevi močī nonstopā, un kad liet dedzina pēc maz sāmu lēles, ja, kaut kādos oligārku kapusnēko šitie te. Saprot, nu tas ir baigais tāds baigais spiediens, un nekurš, nekā tas to izturētu. Ja.
Bet nu, daudziem var iestāstīt arī, ka tur ir, nu, tā ir problēma. Tu es ar citu nobalsoju par Latviju pirmajā vietā. Man, man Krišpāns ļoti, Krišpāns patīk. Mēs esam vairāk reizes runājuši, bet es nožēloju to, ka es nobalsoju par Latviju pirmajā vietā momentāli pēc vēlēšanām. Jo? Kas, jo man parādījās jautājums, interesanti zināt, kurā jomā kompetenci ir Šleser dēls. Un es sapratu, ka pilnīgi nevienā, un tagad žurnālis viņam prasa, ko tu gribētu izdarīt Saimā, viņš vienkārši hihināja, viņš vienkārši smējās. Kurā tu no Rīgā balsoji, ja kur tu balsoji? Kurā tu balsoji? Imantājs balsoji. Nē, nu redz, kas ir. Nē, vienkārši Džeks, viņam prasa, tam Klesera dēlam prasa, ko tu gribētu mainīt Saimā, un viņam pilnīgi nulles, zero, neviens teikums, viņš stulbi smaida, viņam trešo reizi jautā, un certo reizi, Viņam ir pilnīgi ņipaņāt, ko viņam prasa un ko viņš varētu darīt vispār Saimā. Un es domāju, nu... Bet paskatās, Andri, bet atkal, tu koncentrējies uz jaunāko deputātu, ja kurš tiešām ir ienācis tagad Saimā, viņš ir mākslinieks pēc būtības. Jā. Viņš ir kino, nu, nodarbojas ar kino, ja? Un viņš vienkārši ir ienācis cilvēks Saimā, ja? Un tu koncentrējies uz viņu. Bet kā viņam vispār ir ievilkt krustiņu? Nu to tu nu kā? Taču vēlētāji, nu kad tas tā jauka, ka tēvs ar dēlu kopā Saimā. Es domāju, tā ir cieņa pret Aināru, kad viņi ievelk vienkārši krustiņu arī viņa dēlam. Un tas ir paskaties, viņa dēls arī taču ir, jā, Kristopāns jaunais, jā, arī Saimā. Un ļoti normāli darbojas, un ļoti spēcīgs, tāpēc un ļoti labi viņam bija kolosāla runa, kā viņš ļoti sarkastiski parādīja, kā zaļie zemnieki saucamie vai zilzemnieki, vai kā viņš tagad zaļzemnieki, ja? Kā viņi solījuši, ko viņi solījuši pirms pusgada atpakaļ, ja? Un ko viņi tagad dara, ka viņi ir valdībā, pilnīgi pretēji, ja? Un tas ir viņa Krištopāna dēls, ja? Arī, ja? Saprot, katram cilvēkam jau tu nevari, saprot, neviens cilvēks jau nevar būt tās pilnīgi ideāls, ja? Nu ir cilvēki, kuriem ir tās oratorijas dotības, ir cilvēkiem, kuriem tas ir mazāk, ja? Bet ja tu koncentrējies uz tādu vienu aspektu, ka cilvēks nav atbildējis, bet tikai pasmaidīs, es vairāk koncentrētos uz tiem, kas tiešām ar tādu labu runu, ja, bet rada nelietīgus lēmumus, kas iznīcina cilvēku dzīves, kas pārkāp šo sarkano līniju sen ar Saimas balsi. Man ļoti liels aizdomas izraisa cilvēki, kas nav spējīgi atbildēt uz elementāru jautājumu. Jā, bet paskaties, nevienu reizi. Paskaties uz frakciju, kas mauc, ja, paskaties uz Lindu Liepiņu, paskaties uz Ramonu Petraviču, paskaties uz Vilu Krištofānu, paskaties uz Ainārs Šleseri, ja, paskaties uz Zivtiņu. Nu, klausies, tas ir ļoti spēcīgi un es domāju, ka Ričards vienkārši šajā te kompānijā, esot šajā frakcijā, vienkārši, nu, tu redzēsi, nu, pagaidi kādu pusgadu gadu, nu. Labi, māri, paldies, bija incidējums šodien parunāt. Mīļie draugi, pirms šodien bija taisnības cīnītājs, radikālais patiesības nesējs un rakstnieks Māris Rūks. Meklēt viņu grāmatnīcā, šodien tas ir viss. Pagaidām atā šērojiet, komentējiet, rūpības dzēsīsim pārējo, atstāsim. Paldies! Paldies! Mūsu atbalsta Latvijas kredītņēmēju palīdzības programma. Tas ir sociāli atbildīgs uzņēmums, kur specifikācija ir darbs ar kredītu apvienošanu, jeb darbs ar esošo kredītu līgumiem. Aicinu ikvienu apmeklēt lkpp.lv un pievienot esošos līgumus, lai samazinātu esošo procentu pārmaksu, ikmēnešu maksājumu un termiņu. Nevelc garumā, jo kreditori aprēķina procentus pa dienām. Ņem vērā, pat ja tev ir tikai viens kredīts, arī tad tu var gūt būtisku ietaupījumu. Piedāvājums, ka ir darbības veicējiem. No Bullshit Experience kopā ar Andri Kiviču.